radīts Latvijā ar mīlestību un rūpēm. Vietējais uzņēmums Clarivel piedāvā uzturu bagātinātājus, kas radīti tikai no dabīgām sastāvdaļām – augiem, vitamīniem, minerālvielām un aminoskābēm. Clarivel produkti saudzīgi rūpējas par jūsu organismu, atbalstot to katru dienu. Produktu sastāvā ir tikai tīrākās un kvalitatīvākās izejvielas, lai jūs saņemtu labāko no dabas. Produkti nesatur mākslīgas krāsvielas, konservantus, kā arī ģenētiski modificētus organismus. Visi Clarivel produkti ir piemēroti arī vegāniem. Ja meklējat atbalstu imunitātei, emocionālajiem līdzsvaram, labam miegam, vairogdziedzera darbībai vai asinsvadu veselībai, uzticieties Clarivel produktiem, kuri palīdzēs jums uzturēt veselību un labu pašsajūtu. Clarivel produkti ir īpaši vairākos aspektos. Viens ir tā ir unikāla recepte, kas paredzēta konkrētu problēmu risināšanai. Tā ir zinātniski pierādīts sastāvs, un kas ir īpaši svarīgi, sastāvdaļu daudzums ir kliniskos pētījumos pierādīts kā efektīvs konkrētajai problēmai. Mēs, protams, plānojam plašāk, tālāk. Mēs gribam paplašināt eksporta tirgus. Gribam paplašināt produktu klāstu. Mēs šobrīd aktīvi strādājam pie specifiskas produktu rindas gan pieaugušajiem, gan bērniem, kuriem tirgu līdzīgi šobrīd nav. Clarivel produkti jūs gaida Benu aptiekās, internet aptiekā, Latvijas aptiekās un Livin veikalos. Un, protams, arī Clarivel interneta veikalā clarivel.com. Ļaujiet dabai un Clarivel parūpēties par jūsu veselību.